Sāksim šoreiz ar tevi. Piedod, tu kādreiz krūzīti paņēmi. Es tā nebiju gatavs. Nodziedāju samērā labi. Es jau no dziedāšanas maz ko saprotu. Bet nodziedāju. Likās, ok, viss bija. Nospēlēju arī, ok. Bet man varbūt pietrūka varbūt kaut kāda tāda pavērsiena, kaut kāda pārsteiguma bišķiņa varbūt. Nu balādi. Kā balādu, viss smuka dziesmiņa noskaņa bija, jā, nu, nekā slikta, bet man prasījās kaut kādu vēl tādu, kaut ko pārsteigumu momentu varbūt, jā? Paldies, Egar! Turpināsim ar Annu, jāatgādina, ka tā ir Guntas pašas sacerētā dziesma. Guntas, atvainojies. Anna, bet lūdzu. Tu rakstīji vārdus vai mūziku? Mūziku. Nu, skaisti, nezinu, man arī ļoti, ļoti patika. Nu, visu, ko es dzirdēju, un es tieši klausījos un domāju, ka es ļoti, ļoti ceru, ka drīz šī dziesma būs dzirdama arī radiostacijās, un es tieši kaut kā iedomājos, ka ir sniegs un ziema, un es tā braucu pie stūrs, nu, klausījos tavu dziesmu un arī dziedu līdzi, un kaut kā tāda man bija noskaņa, man tiešām ļoti patika, un, manuprāt, tu pati esi liels pārsteigums, tāpēc paldies. Paldies, Anna. Ralf, vārds tev. Jā, es paldies priekšnesumu, es štukoju, ko teikt, un redz, tu esi forša meitene, skaista meitene, tu labi izskaties skatuvs, šķība, točnu tu nedzied, dzied forši. Bet redzi, tu atnāci mums pārsteigt it kā ar lēnu gabalu. Nu, ja lai lēns gabals man saviņot, lūk, fonā skan Čilijas Gonzales, un viņu klausoties, es tiešām aizdomājos un kaut kur aizlidoju. Tev, manuprāt, vajag par savu pasniegšanas veidu padomāt. Kā tu ar savu izskatu un balsu var uzreiz tā, 2 minūtes, 3 minūtes, bams, man jāpārliecina žūrī. Nu, koncertā es ilgi nenosēdātu, jo paldies. Man īsti tā nepārliecināja. Paldies žūrijai, bet mēs turpināsim
ar atzīmēm. Lūdzu, Ralf. 7. Puši 10. Anna saka 10 un Aigar 8. Pareizi.